Mēs pirmā perioda 0-3 esam iezinājos pret Kanādu. Iesākam pietiekoši labi pirmās 10 minūtes turējāmies. Arī pašiem bija momenti, beigās tomēr salūzām 0-3. Edgar, kas notika? Mēs ļāvām Kanādai ieskrēties, noķert viņiem pārliecību un beigās viņi parādīja savu meistarību. Jā, tas viena no pirmām lietām. Viņi iesita pirmie, un vai viņi uzreiz sajūtu spēli, vairāk sāka kombinēt un spēlēt labāk. Arī pilotra un trešā gala bija neliela rekašēta, no otrā gala, kad aizsargs smeta, bija rekašēts, un tāpēc Muškotovs nevarēja atsist ripu kaut kur stūri, viņš esat tieši uz specis nulī, kurš iesita gala. Pie trešā gala atkal bija rekašēts, kurš iegāja tieši devinā. Bet tu saka, ka principā mēs nevaram vainot vārtsargu Ervinu Muškotovu nevienā no vārtiem? Es nevainoju viņu nevienā vārtā. Vai mūsu aizsargi kaut ko nedaudz nospēlējuši bīkli, pavirši pāris situācijās, vai tā ir kanādiešu meistarība? Runāt par pirmo galu, es domāju, pārāk daudz cilvēku aizgāja uz spēlētāju aiz vārtiem. Cilvēks aiz vārtiem nevar iesist gols, ir tas, kas tieši centrā stāv un kur viņš atdod piespēli. Tas bija McKinnon gols, jā? Jā, McKinnon gols. Pietro gala. Špēc pielaboja no vārta priekš, vai tur mēs kaut ko varējām izdarīt labāk. Nu, nenosaizām vārta priekšā, neviens cits nebija, kas ņēma špēc. Jā, špēc bija viens cilvēks. Es domāju, ka vajadzētu tur jau nākt aizsargam kopā ar speci un domāt, ka mūsu uzbrucēji palīdzēs atpakaļ atgrieztos uz vārtiem pie centra. Bet vienīgo speci atstāja tieši pie vārtiem, tas bija kļūda. Un trešajos vārtos, kurs guva metis, Dušēns. Ko mēs tur izdarījām, varējām savādāk izdarīt, vai tu tur rikošets bijāt? Bet tiem kuravietiem Dušēns bija ļoti labā pozīcijā, nonāca praktiski vārta priekšā. Jā, deva met, viņš izlīda centra, viņš ir radzīja šansu, viņš meta pa vārtiem. To, ka viņi māca Kanada, bija visu laiku mest, viņš nedaudz kaut kur piespēl, viņš meta. Un rikošets un vārta svoja. Ja tu būtu Aleksandrs Beļausks, iejoties uz brīdi, ko tu teikt saviem puikām, ko teikt mūsu džekiem, kas ir tās lietas, kas ir jāpārkārto, vai vienkārši jāturpina spēlēt, nav jābaidās, vai taktiski kaut ko jāpamaina? Es nedomāju, ka taktiski vajag pamainīt. Ja mums bija tas kļūst, mums vienkārši vajag minimizēt mūsu kļūst, tāpēc, ka, kad mēs dosim šansu Kanādai, mēs citīs gols. Es domāju, kopumā mēs pareizi spēlējam. Vienkārši tas individuāls kļūst mums vajag samazināt un ies uz golu, kad mēs varēsim. Tagad galvenais vinēt otrā periodu un tur mēs jau skatīsimies, kā iestāvāt. Mums ir 9 metieni, viņiem 11. Nav maz metieni, vai mēs pietiekoši labi metam pa vārtiem? Es domāju, ka 9 metieni ir diezgan labi, pēc diezgan spēcīgi kā no sīzlusi. Mēs arī bijām līderi pēc metieniem pēc pirmām 10 minūtām, 7-6, kā es atceros. Jā, es domāju, mēs pareizi mēs metam rīpa pa vārtiem, kad mēs varam daudz metienu, ir arī šansas no tā. Tā bija arī moment, bija Daugaviņam labs izgājiens pa malu. Reiliks atņēma rīpu. Kurs no Latvijas izlases spēlētājiem tu varētu uzteikt pirmajā periodā? Domāju, ļoti labi nospēlēja Mikaļis Redlis. Viņš var redzēt, kā viņš savu ātrumu izmanto, savu tehniku. Arī daudz. Teikam, Mikaļis ir labā formā, jo Rīgas Dinamo sezonā sākumā bija kā bija. Tagad viņš ir atgriezies, jā? Jā, viņš izskatās ideāli, viņš izskatās ļoti. Sprukts viņam palīdz ar ļoti labam piespēlu. Daugaviņš, viņš ir diezgan liels cilvēks. Arī atceros par treniņiem ar viņiem, ka viņš uzliek korpusu, tu gandrīz nevar neko izdarīt. Un viņš atkal parādīja, ka viņš var arī uzliek korpusu un viņam bija laba šansa iesit golu. Kā tev aizsarga darbība patika? Tomēr trīs vārti ielaist, pāris pozīciju kļūst bija. Vai ir kāds aizsargs, kur tu var uzteikt, vai ir kāds aizsargs, kuram vajadzētu sapurināties? Kaut kā grūti pateikt, zini, pārsarga sāja, ka labi, aizsargs ir labs, ka tu viņu neredzi. Nu, par to es tādu. Tā ir trīs vārti, tad kaut kas aizsardzībā var būt. Jā, tad mums bija individuāls kļūdes, es nevaru pateikt, kā mums tagad es neatceros, kam tur kādas kļūdes bija. Bet arī aizsarga metu pa vārtiem, kas bija ļoti labi, tas, kas mums vajadzīja, stāvēja priekš pēc vārtiem. Es pat atceros, ka Kristians Redliks aizgāja uz vārtiem, mēģināja kaut ko izdarīt. Tas ir labi, ka mūsu aizsargi mēģina palikt savu uzbrucēju miesas solis. Kā tev vispār šķiet, vai Kanādas šos vārtus nopelnīja ar spiedienu vai diezgan neloģiski viņi bija? Tādā spēles ritmā abas komandas iet uz priekšu atpakaļ kanādiešiem vārtu. Atkal kaut ko spēlējam, atkal vārtu. Tā ir tā meistarība, izmantot savus iespējas. Jo mēs nevarētu teikt, ka ārprātīgi liels spiediens no viņiem bija. Metiena attiecība arī nav katastrofāli. 11-9 tikai. Mēs nevaram pateikt, ja tu skaties spēles, tu nevari pateikt, ka Kanāda dominēja spēlē. Ir it kā, jā, var pateikt, ka Kanāda ir labāk. Nedaudz labāk, bet kopumā visi izskatās, ka Latvija var kaut ko izdarīt, kaut kādi ir metieni, kaut kas tur notiek. Bet tā meistarība atkal. Viņam ir momenti, viņi met tieši tur, kur Muškotovam visgrūtāk atvairīt.
Par to Edgara hokejā tu pats zini, par ko maksā vislielāko naudu? Par gūtajiem vārtiem. Mēs varam teikt, ka tā ir tā meistarība, kas atšķir, kāpēc viņi spēlē NHL, kāpēc Krosbijam ir 84 punktu sezonā, kāpēc viņš ir Stanley Cup ieguvējis, kāpēc Krosbijs grib kļūt par trešo, atvainojiet par devīto kanādieti, kurš grib tā triple crown. Jā. Viņa motivācija ir dabūt to triple crown, astoņiem kanādiešiem ir, viņam vēl nav. Jā, var redzēt, ka viņš savu piemēru grib uzreiz parādīt no pirmas pasi Kanādas, tas ir nopietns turnīrs pirms viņa. Var redzēt, ka viņi kaut sakambinē ar savu pirmo maiņu, viņi ļoti veikli, ļoti ātri, viņi nepieturās pie ripu ļoti ilgi, mēģina visu izdarīt ātri, piespēl, paspēl mētīt. Varam redzēt, pagaidām Krosbijam punktu nav, bet viņš ar kādu sakar savu aktivitāti, lielu uzmanību pievēl, ka Makinonam ir gols plus piespēl, Spencam ir arī vārds plus piespēl, tā kā viņa maiņas partneri izcēlušies, bet interesanti, ka Krosbijam vārdu nav pagaidām. Jā, bet es domāju, ja skaties kopumā, viņš spēlē ļoti labi. Ļoti labi, tur jau tā lieta, viņš uzvāk lielu uzmanību. Jā, viņš jā. Viņš pareizos lēmumus. Tu redzi, esi septīto numuru, tu uzreiz domā, tas ir Krosbijs. Tas ir tāpat, ka NHL pie Ovečkina. Tu skaties astotais numurs, viņš stāv savā pozīcijā. Labāk iziet uz turienu. Un mūsu aizsargi pievērš viņam uzmanību. Līdz ar to brīvāks nedaudz rokas teorētiski ir Spencam. Un brīvāks rokas arī Makinonam. Jā, bet nevajag aizmirst, ka Spec un Makinons ir lielākie meisteri. Spēcam 62 vārdu. Ļoti daudz vārdu gūs. Šodien 62 punktu. Jā. Ļoti daudz vārdu gūs NHL. Makinons ir jaunais spēlētājs, bet arī ļoti labs. Jā, viņš ir viens no labākiem jauniem spēlētājiem tagad ir. Kā es atceros pagarstādām, viņš vienāja Calder Cupu labākais rukijas NHL-ā. Viņš arī ļoti labi spēlētājs. Viņi kopā trenēja. Makinons Sidney Crosby spēlē vasarā kopā trenēs. Viņam tā ir ķīmieta spēlēt kopumā. Kopumā par Kanādas izlases, vai tu piekrīti apgalvojumam, ka šī varētu būt spēcīgākā Kanādas izlases pēdējos 10 gados? Jā, es vairāk tā piekrītu. Vai bija iespējas redzēt iepriekšējos pasaules čempionātus ar Kanādu? Yes. Ar olimpiskajām izlasēm mēs nesalīdzinām, tur ir vēl lielāks vaiņas. Bet ar pasaules čempionātu izlasēm izskatās, es biju pats klāt 2005. Gada pasaules čempionātā. Man bija gadi kā tev un nedaudz vairāk. Brodērs, Joe Thorntons, atceries tāds spēlētājs, iepazinos ar viņiem plātienēm. Un tad bija lokaut sezona, kā komentētāji teica, ir vēl spēcīgāks sastāvs. Tad kādu laiku bija pagrūms, tagad atkal izstās, ka kanādieši grib zelt, pasaules čempionātos viņi sen nav uzvarējuši. Jā, viņi grib. Tas jau bija ilga laika, kad Kanāda nevar vinēt zeltu pasaules čempionātos, un viņi grib. Un sasāk viņi atvada šogad ļoti spēcīgi. Un tagad redzēsim, ka viņi klasē šajā turnīrā. Runājot par Kanādas jauniešiem, runā, ka šobrīd esot viens super talants, par kur Vēns Grecis pateicis, 30 gados labākais spēlētājs pēdējos, ko viņš ir redzējis, tas ir McDavid's. Yeah. Vai tu esi redzējis viņa darbībā, viņš tiešām ir kaut kas unikāls? Es tieši laivā viņu neredzēju, bet, zināt, tur Amerikā, Kanādā, tu skaties televizoru un tur visu laiku griež viņu spēles, kā viņš spēlē. Un viņš ir fenomenāls spēlētājs. Jā, kas viņai ir īpašs? Slidojums, tehnika, izprat visu kopā? Izskatās, ka visu kopā. Kā Gretzkim? Jā, izskatās, ka visu kopā. Viņš izcilējis visu. Arī skatos World Juniors. Tur mans draugs Curtis Lazars bija spēlējis un citi Edmonton Oil Kings spēlētāji. Tu skaties un viņš arī kopā ar viņam spēlē, viņš par gadu jaunāk vai par diviem. Un viņš izskatās, ka viens no līderiem, īstiem līderiem. Ja pats Gretzkis pasaka, ka tāds Džeks nav redzējis 30 gadus, tad kaut kas viņā ir. Ko es vēl gribēju prasīt par šo Edmontons komandu arī, par Kanādas hokeju. Viņi pēdējā laikā daudz šīs pirmās draftu izvēles ir dabūjuši, tai skaitā McDavid. Vai tu redzi, ka Edmonton varētu pacelties tuvākajos gados? Jā, es domāju, ka viņi dara pareizi. Tagad viņi, kas dzirdē no mani general manageru tālāk, es domāju, tas jaunais asins komandā palīdzēs. Jaunās asins, jā. Viņi uzbūvēs pareizi komandu. Nevar taču vienēt tikai ar talentu, vajag tādi cilvēki, ka Matt Hengris, viņš ir kaptenis ASV izlases. Pieredzējušos veģus kāpātājs. Jā, kurš kāpātājs, kurš spēlēs penalty killā, kurš strādās par tavu komandu. Tāpat, piemēram, ja tev ir snipers, pie viņam vajag playmakeri. Tāpat strādā Nugent Hopkins un Paul. Un tā arī sanāk. Es domāju, kopumā pēc kādiem gadiem mēs redzīsim Edmonton Oilers kā vienu no kontenderiem. Kā tu vērtē Buffalo Sabres šos notikumus ar Buffalo komandu? Atlaists ir treners, atlaists general managers, vai tas bija pamatot? Vai tu redzi šo saulīti Buffalo tuneļa galā, vai tur Zemgumu un Ennisam, kas tagad spēlē Kanādas izlasē, būs laba komanda apkārtuvākajos gados, vai tur daudz, kas ir jāpārtais? Jā, tieši, kad Buffalo bija Edmontona, kā mūsu junior komanda pieder Edmonton Oilers, un mēs varam iet uz visām Edmonton Oilers spēlēm. Mani vecāki bija, un mēs visi aizgājām uz Buffalo Sabres.
Tur mēs sapikam Tedu Nolanu, Metu Kalanu, Jergisonu Irbi arī. Un komanda izskatījās, jā, mazliet pavaišs sastāvs. Un es domāju, ka tas bija mazliet nepareizi, ka viņiem vajadzēja fire Ted Nolan. Tāpēc, ka sastāvs bija diezgan vaišs, un tur kādu koču neliekas, nu tur diezgan grūti kaut ko izdarīt ar to. Tā kā Ted Nolan pietiekoši labi darīja savu darbu, izstās, nu, šķiet, ka ar jauniem spēlētājiem viņš ir labs motivātos. Kritika ir, ka viņš nevar komandu pasaukt nākamajā līmenī, tu tam piekrīti? Grūti pateikt, es tieši pie viņa nestrādāju, bet es dzirdēju tikai labi. Ko brālis teicis par Ted Nolan? Viņam patika Ted Nolan, viņam patika, ka viņš strādā. Un arī olimpiādas sniegums tas parādīja, kad viņam iedos pareizu laiku, viņš var kaut ko izdarīt. Bet ļoti grūti spriest, kā Buffalo nospēlē, tāpēc, ka sastāvs bija pavaišs. Viņu visu spēlētājus... Objektīvi bija vaišs sastāvs prieš NKL līmeņu, ne? Viņi notrēdēja visu spēlētājus deadline'ā un ļoti grūti patīk. Viņi tankoja, būsim reāli, viņi tankoja sezonu, jo gribēja McDavid, bet izlozēja tikai viens, kas uzvarēja. Jā, beidzot izvarēja Edmonton. Viņi tik un tā, es domāju, ka viņi izlozēja Jake Eichel, kas arī spēlē sastāvs izlasē šajā pasaules čempionātā, mēs varēsim redzēt. Kā viņš arī viens no tādiem ļoti, ļoti zeltīgiem spotiem, kurš var spēlēt no NHL jau pirmā sezonā. Tāpat Buffalo būs Evander Kane nākošā sezonā, kopā ar Zemdu Girgensonu. Es domāju, pamazām Buffalo arī palika par vienu no labākiem klubiem. Edgar, liels paldies par tavu viedokli. Paturpināsim arī nākamajā pārtraukumā. Ļoti interesanti ar tev parunāt par Amerikas un NHL hokej, Kanādas hokej. Tagad skatāmies otro periodu, ceram, ka Latvijas izlases pamodīsies un spēs atspēlēt.